16. martā notika kārtējo reizi Latviešu leģionāru piemiņas diena. Un es jums uzskaitīšu trīs iemeslus, kāpēc šī leģionāru piemiņas diena ir cilvēku apmuļķošana, kuru jaunprātīgi īsteno Nacionālā apvienība un tai tuvu stāvošā Daugavas Vanagu biedrība. To izskaidrojot, es jums parādīšu, ka arī ar samērā nelielo zviedru 60. Gadu tanku iznīcinātāju UŠ 405 var sasniegt šādus tādus panākumus. Pirmais iemesls, kāpēc leģionāru piemiņas diena 16. Martā ir apmuļķošana, ir saistīts ar Molotova-Ribbentropa paktu. Šis pakts tika ierosināts no Vācijas. Vācija šo visu paktu izdomāja. Un attiecīgi arī Vācija inicēja to procesu, kura dēļ Latvija zaudēja savu neatkarību. Un kā rezultātā vēlāk vispār tika veidoti leģioni, kuriem vajadzēja iet kaut kur cīnīties. Otrs iemesls ir tas, ka Vācija varēja visu laiku, kamēr viņi kontrolēja Latvijas teritoriju, atjaunot Latvijas valsti, kā tas notika ar Slovākiju. Šī valsts, protams, nebūtu bijusi neatkarīga, bet nu, kaut kāda marionete. Bet par spīti tam šī valsts tomēr būtu bijusi ar savu karogu un ar tādu savu tā kā nacionālo identitāti. Šī iespēja visu laiku pastāvēja. Par spīti tam tas netika īstenots. Kaut arī Slovākija skaidri parāda, ka citu vietu, nacistiskā Vācija, šādu soli bija spējīgi īstenot. Trešais iemesls ir austrumu plāns. Vācijas austrumu plāns, pa kuru pirmo reizi šai kanālā tika stāstīts jau 20. Gadā Spridzāna paralēlu universu video sižetā. Šis plāns paredzēja vairāk kā pusi Latvijas iedzīvotājs iznīdēt. Un, nu, tas būtu faktiski bijis baigais gads kvadrātā. Nacionālā apvienība savā mājaslapā apgalvo kā faktu, ka latviešu leģionāri necīnījās par Lielvāciju vai Hitleru, bet gan par Latviju. Tas nav fakts. Fakts ir, ka latviešu leģionāri domāja, ka viņi necīnījās par Lielvāciju vai Hitleru, bet gan par Latviju. Tas viņiem tā mērķtiecīgi no Lielvācijas tika iestāstīts. Reāli viņi cīnījās Vācijas frontes pusē, kurā iepriekš minēto trīs iemeslu dēļ nekādi nebija saistīta ar kaut kādu Latvijas brīvību. Pilnīgi nekādi. Šis vienības karoja ar vācu ekipējumu blakus citām vācu divīzijām un pa kaut kādu reālu cīnīšanos par Latviju nevar būt nerunas. Tas, ka viņiem iestāstīja, ka viņi cīnas par Latviju, un tas, ka viņi paši to savās galvās tā domāja, tas tā ir. Viņiem toreiz arī nebija pieejami gana informācijas avotu, kuri viņam ļautu izveidot skaidru nostāju šai jautājumu. Bet mūsdienās interneta laikmetā situācija ir fundamentāli mainījusies. Nacionālās apvienības mājaslapā ir arī skaidri redzams, ka šī ir viena liela cilvēku apmuļķošana, jo tur tiek apgalvots, ka Nacionālā apvienība ir vienīgā partija, kas spītējot valdošās elites noraidošajai attieksmē oficiāli godina latviešu leģionārus ne tikai ierindas biedru, bet arī augstāko amatpersonu līmenī. Ev, augstākās amatpersonas? Tad jau sanāk, tomēr jūs esat elite. Jā, protams, Nacionālā apvienība ir daļa no valdošās elites. Nacionālā apvienība jau aptuveni 10 gadus ir daļa no dažādām koalīcijām. Jau vairāk kā 10 gadus labprātīgi, neviena nespiesti,
Nacionālajās apvienības politiķi ielaižas ar visādiem kaitniekiem, gan no Zaļo un Zemnieku savienības, kuri citur pat mierīgi iet un veido koalīcijas ar Saskaņu. Viņi ielaižās koalīcijās ar Zaļzemniekiem, kuru vadītājs de facto ir Aivars Lembergs, kuram iet milzīgs biznes, kas ir saistīts ar Krieviju, un kurš jau agrāk ir kā ilgadējs PSKP biedrs, iznācis ar visādiem pro-maskaviskiem izteikumiem. Nacionālā apvienība labprātīgi sadarbojas ar vienotību, kura ļoti aktīvi veido biznesu kopā ar visādiem krieviem un krievu oligarhiem, un piemēram Pareks glābšanas laikā speciāli krieviem iestrādāja ļoti, ļoti Latvijas tautai neizdevīgas detaļas Pareks glābšanas nosacījumos, kuras ļāva šiem oligarhiem milzīgu Latvijas finansiālo resursu aizpumpēt uz Krieviju. Viņi to visu dara, un viņiem nav problēma ar to, viņi to dara brīvprātīgi. Nacionālā apvienība ir daļa no valdošās elites, ļoti etablēta daļa no valdošās elites, un 16. marts ir Nacionālās apvienības apmuļķošanas kroņa diena. Protams, var atcerēties kritušos, to var darīt pie brāļu kapiem, tāpat kā notiek atmiņas dienas saistībā ar neatkarības kaujās kritušajiem, bet pie brīvības pieminekļa 16. martā iet ir vienkārši stulbi trīs iepriekš minētu iemeslu dēļ, un Nacionālā apvienība to ļaunprātīgi tik un tā dara, lai zombētu un apmuļķotu latviešu tautu. Kaut arī fakti ir uz rokas katram internetā brīvi pieejami. Paldies, ka skatījāties!